Smējāt mani? Izsmējām gan vai cits ļaujies. Stīdzinoši, jā. Redzēji? Es redzēju. Kā es to izdarīju? Tik līdz viens pa nakti aiziet tolet, un otrs. Džeki, pa pliko ir jābūt visiem. Tagad ir tiešām forši. Kāda ideja, Eģa? Ko tu tur dari? Jānostiprina panna. Vajag pannu ņemt līdzi? Parasti neņemta. Nav tā gudrākā doma, bet šoreiz neesi īpaši gudrs, ja? Lai nav tukši puņši, tad šoreiz šitāda te briesmoni. Kādam neliekās, ka varētu rokas salt ritīgi? Cimdi ir visiem? Man ir. Forši mums aiziet ar Mārtiņu kopā otrā epizode no seriāla Aiziet dabā. Es vēl joprojām esmu Edgars no Abi divi pārgājieni. Un šoreiz man līdzi abi divi Aleksis Kolkovičs un Aleksis Rasis Krēsliņš. Iesim šodien nedaudz savādāk, nedaudz dziļāk. Šoreiz doma ne tik liels uzsvars uz pašu pārgājienu, bet aiziesim līdz smukai vietai. Cerams, tepat kaut kur netālu. Taisīsim ugunskura, karināsim hamokus, iesim nedaudz pieskārsimies bushcraftingam, iekārtosim ugunskura vietu un teritoriju ap viņu. Džeki, varbūt kaut ko nedaudz var par sevi, tāda jums pieredze? Es nakšņojos 0 grādos ārā. Īsti laikam tā kā nē. Ja peipus neskaitās, tad nē. Tas, ka tu aizmiedz uz kārtas dienā, tas neskaitās. Vispār jā. Peipusā pa vidu ezeram es aizmiedzis pa dienu. Veču retrīts būs, jā. Man ir pieredze ar dabu, ne tik ļoti kā palikt pa nakti, bet kā būt dabā, komunicēt, iegūt kaut kādas ēdams lietas, ārstnieciskas lietas, kaut kas tāds ir diezgan normāla pieredze ar to bijusi, un man ļoti sagādā prieks šeit atrasties, šo darīt ar jauniem cilvēkiem, ar zināmiem cilvēkiem, un šī būs, man liekas, pirmā nakts hamokā un augstā laikā un dabā. Ideāli, man liekas. Tad daudziem šī būs tāda arī pirmā pieredze. Jā, nebaidīties iet pareizais inventārs, ekipējums, un tas viss ir foršs piedzīvums. Jāiet un jādara, jāiet ārā. Laižam. Bridīsim augšā. Jā, kas cits neat. Aiziet. Silti paliek, ne? Vairāk tāds silti. Varam uziet augšā, uztaisīt pauzi, atpūst. Pa mazā pauzīt, ne? Bišķi nomiru. Nav vairs tie gadi, vajag atēlpoties. Nu, kaut kā 5 māma. Bez lifta. Es saprotu, ka ir tagad cilvēki, kas iet bez lifta. Latvijas valsts meža geokartas. Cik saprotu, tu kaut kādu kļūdiņu izdarīji? Jā, es neielādēju kartas slāni pirms ienācām mežā. Jā, tagad mēs esam bezonā, ja? Kā operatori, ja ir sadarbību plāni, lūdzu. Nē, kaut kas top. Aizgāja. Top plāni. Jā, mēs zināsim, kur mēs esam. Jā, nu mēs esam mežā, tas ir skaidrs. Tas arī ir labi. Kāda smaga soma liek. Nu, kur mēs esam? Kāda smuka vietiņa, ne? Mēs esam nogājuši šodien kaut kādus 3 kilometrus pa foršu reliefu, atraduši savu plānoto nometnes vietu. Un tad tagad jāšķērso šeit, tad otrā pusē te uz līkumiņa
veidosim savu foršo palikšanas vietu. 9. klasē tautas deju zeķis. Saglabājušās? Pie mammas atrada. Ļoti labi. Tāds ir forši, jā? Tā, Aleks jau iet. Ir labi? Jā, tur vajag vairāk nekā tikai līdz celim. Tu negribi iet vispār pāri? Nē, es bikses negribu vilkt no. Tu uztaisi drāmu sāc rodāt. Nē! Tikai bikses. Nav silts, jā. Bišķi saproti, pa ko tu bļāvi. Jā. Es bišķi Pilnīgs ledus. Nu, izsmējāt mani. izmējām gan vecīt bļāviens. Stīdzinoši, jā. Jā, un ja vēl iet lēni, tad diezgan bija, jā. Nu, bet gribējās būt šitai pusē, ja? Jā, teici mukāt, būs forši. Zeķis virsū vai kāņas. Jā, bišķi nosusinamies. Nosusinamies. Aizslietni ugunskuram arī pret ko atstarojās tad siltums, un tad mēs viņu novirzam uz to pusi un šito. Ok, tad mēs uztaisīsim aizslietnīti, un kāpēc mēs pie akmens te paliekam? Akmens arī tad izmantojam šo laukumu kā dabīgo siltumu atstarotāju, lai mums... Nu jā, lai tas siltums Lai atstarojās. siltums paliek pie mums, jā. Ok. Vajadzētu jau vienam no mums sagatavot ugunskura vietu, noraksim šitā te laukumī, norokam no šito te velēnu, paliksim velēnu kaut kur malā, pēc tam rītdien, kad beigsim te atrašanos, tad saliksim velēnu atpakaļ un it kā neviens te nebūtu bijis, atstāsim vietu aiz sevis tādu pašu, kādu viņi bija. Tā liekam šitā un Es gribēju izmantot viņu kā hamokam. Vienu galvu piesiet, bet viņš kustās. Nu, tad mēs atradīsim citu pielietojumu. Jā, būs cits pielietojums un man būs cita vieta, kur piesiet hamoku. Bišķi baili Džeki pirmo reizi ar instrumentiem rokās. Bet baigi mauc, ne? Bet baigi mauc, jā. Pārliecīgi ir. Un izvēlās arī. Brīdīt. Iešu laimi meklēt. Bet ne, uztaisīsim toaletes vietu, lai mums ir... Nu, mums ir atbalsta punkts. Šādi. Tā kā bedrīti organizēsim šeit un nokārtosim savas lietas un ik pa laikam piebērsim viņu ciet, lai mums nav smakas un netīrumi. Un pēc tam, kad būsim beiguši, tad to visu aizraksim ciet, atkal uzliksim velēnu virsū un viens nezinās, ka mēs šeit esam bijuši. Nevajadzētu var 3, vai var iepīt? Tā. Ko? Vai nav jāstiprina? Cilvēki jāliek otrs no otrs pretim. Aleks, tu pirmoreiz kaut ko tādu būvē? Jā, TV3 man iemācīja. TV3. Jā, izdzīvotāji. Vai tas tur raidījums, kur jāizdzīvo pa pliko? 2 iemesti džungļos un pa pliko? Zini to TV3 raidījumu? Džeki, pa pliko ir jābūt visiem. Šeit mēs uztaisīsim 3-kāju, kurā šajā reizē mēs karināsim teikanu, lai mēs varam, nu, lai mums visu laiku ir karsts ūdens tējai. Šonakt visi mēs 4 nakšņosim hamokos. Tagad ir jāatrod vajadzīgie pareizie koki, kuros mēs varam iekārties. Esam iekārtojuši hamoku. Vienmēr vajag notestēt. Vienmēr vajag notestēt pirms aizmiega, jo nevar zināt, varbūt kāds koks gāzīsies virsū, kā piemēram šis. Jā, šis koks, man liekas, tūlītām apgāzīsies. Es domāju, ka Šā nav pirmā reize, kad es iesienu un koks man krīt virsū. Šis nedara. Bet, ja iesiet otrā pusē, tad būtu svars uz abām pusēm, abi cilvēki guļ un viņš turētos. Tik līdz viens pa nakti aiziet stolet un otrs. Pašam ir sanācis, kad šito koku izvēlās pārāk mazu diametru un uz uzsiešanas brīdi viņš liekas, kad viss ir stabili, bet tad tumsā dodies viņā gulēt, nepārbaudot to vietu iepriekš.
un koks vai abi koki, pie kā tas piesējies, sajiet kopā un izveidot tev banānu, un tev nakts ir tāda, tā kā viņi ir. Bet varbūt mēs varam atciet kaut kādu auklu pret to koku, un tad viņš būs. Priekš iekurināšanas vienmēr parasti pat, kad ārā ir daudz nokrišņi, slapšs, līs, tad priekš uguns sākšanas ļoti forši ir atrast lielas vecas eglis, un viņām apakšā pazares ir nokaltušas, zari ir beiguši savu darbu, koku vairs nebaro un ir atmiruši. Visu laiku ir bijuši gaisā un ir izkaltuši, tāpēc mums vajag salasīt buntīti ar tiem smalkajiem zariņiem. Kaut kādi 60 grādu baktērijas sāk nomirt, un mēs viņu savāram līdz varīšanas temperatūrai, kas ir 100, un vienīgais, ko mēs varam iegūt, ir proteīns, tad vairāk nekais. Labi. Tā nav jābaidās. Tad mēs vāram upes ūdeni. Yes. Tās priešas, ko es negribu ielikt iekšā? Man ir vispār tēja, ko ielikt iekšā. Mums tās priešas, ko es priekš tā, lai ūdens tīrās. Tā tehnika. Tā ir. Es tā kaut ko... Powernapiņš, ne? Nu, diezko labs. Diezko ilgs viņš nebūs, tāpēc, ka, man liekas, pēc 5 minūtēm jau būs augsts un gribēsies kustēties. Jo te velk cauri jau, es jau jūtu. Jā, un tas stilti. Pārējie džeki vēl pabeigs ierīkot nometas vietni, palikuši daži hamaki, kas jāuzkarina un siltinām, šut ir jāuzliek. Es ķeršos klāt jau, taisīsim šokar buka gaļas voku ar dārziņu. Kā sāksim jau kaut ko griezt, karsēt panu, un tad jau process tālāk būs. Mēs redzam. Kaut kur uz tādām tomām jābūt. Nu ko, vakariņas gatavs? Vakariņas gatavs. Liksim un Puncīšos iekšā. baudīs. Viss tās tiešām garšīgi. Ļoti garšīgi izskatās. Jā, to smaržu nodot jums, bet būs forši. Suguņošana. Vakar izklaides, jā? Retrītā. Piromānija. Piromānija. Vēl bišķi. Bliežam, pastaigāties. Ko citu darīt? Ko jūs? Nu kā būs, ja es neiešu, man jāiet tagad. Jūs iespēldēt? Es uzvilkšu pelšos, lai tev nav jāblūro. Es jau saules. Tā, džekiem palika silti. Un džeki ies nopeldēties. Tagad mēs. Tā, nu dodam kameras un gaismas džekiem un mēs tagad. Beidzās baterija. Oi, nevaram iefilmēt, beidzās. Pirms tam likās, ka nevajag, tagad viņš atdod, ķermenis atdod to siltumu uz sildīšanos un ir baigi forši. Jā. Nu, esat nopelnījuši uzsildīt tās vakariņas. Jā. Uzreiz būs garšīgāk.
O, ka tu kūp. Vai ne? Es saku, ka viņš atdod. Nu, tagad brauc virsū, lai tu neatdod arī pēdējo, kas tev ir, ja? Viņš atdod, mēs redzam. Viņš nāk ārā. Mēs to redzam, tu atdod. Bet pašā guļamaisā. Nu, viņš pirms tajā tur. Galva tev stups, ja? Ar labu nakti. Ar labu nakti. Tiekamies no... Nav vēl, Trešajā sērijā. vēl ko izdarīs. Jā, no labai. Tiekās no rīta. Šodien būs cauri. Bam! Pulkstens mums ir 10 un dažas minūtes. Naktī sola, ka var uznākt arī nedaudz lietus. Mantas visus esam pievākuši, salikuši zem tentiem. Aleksis jau čuč. Otrs Aleksis. Es vēl esmu gatavs kaut ko darīt, maucam pārgainam. Maucam, vēl nopeldēties vēlreiz. Jā, vajag akšanu, es nevaru aizmigt vairs. Kā 10 vakarā man jau ir hiperaktivitāte. Kā gulēt, man ir hiperaktivitāte. Tā kā jā, šodien šis ir viss, un tad no rīta ceļamies un parādīsim vēl kaut ko no rīta forša. Kaut kā cēlos, modos augšā, bet tā viss bija forši ērti un silti, bet... Jā. Es arī līdz 3 naktī kaut ko cēlos un tad gan kā aizmigu. Man bija karsti. Es vilku noši džemperi vēl naktī. Cepos ārā. Tas labāk karsti nekā augsti. Jā, brīd. Nu kā? Kā nakts? Labi, man patīk gulēt. Forši. Silts, vēders sāpēnīgi. Yeah? Brīžiem kaut ko ēst vēl gribēju. Bet nestoties to silti, ērti, sapratu, ka vajag atslābt. Kaut kā emocionāli, fiziski atslābināties. Un līdz ar to ir vieglāk ķermeņam gulēt un ir ērtāk tā pozīcija. Tā iznīcināt, kāpēc viņi negrib sadegt. Olas, 10 olas. 10 olas, vai nav jānes olu paka. Reku viena jau bija vēl izdīvota. Nu, ko paēdīsim garšīgas brokastis un vācam nos nometnes vietu un dodamies lēnām atpakaļ uz transportu. Es arī beidzot tiku kamerā. Esmu sapakojies. Man, protams, vieglākā soma, jo es esmu filmētājs. Man jāskrien visiem pa priekšu, bet nu ir forši. Jūs jūtat, kā es visu laiku arī šūpāju? Jā, mums ir jauns operators, un jūs redzat, kādas viņam ir gurnu kustības un Es pamanīju, ka tā jādara. Viņš dara. Un kā izskatās, ja es pretī tā daru? Diezgan stilīgi. Labi, nē? Jā. Labi ir. Paga, stop. Es gribu pamēģināt vienu lietu. Ko darīsi? Somu uzlikt, es redzēju, kā forši uzliek somu. Tas ir? Wow! Vai ne? Nu, ko esam civilizācijā? Nelielā. Ja to var nosaukt Civilizācija. Betona džungļi. Tie paši mērkiķi tikai uz asfalta. Jā. Tā fiksā ideja. Vēl ātri nopeldēties. Jā. Jo nevar jau tā vienkārši braukt mājās. Netīrs. Netīrs vajag.
Nav jau tā, ka... Ko vēl ūdens ir kā nekā. Vēl ūdens, jāizmanto Citu, pagriezies. Pasties, ko viņš paņēmis līdzi. O, pīrādziņš, kā pīrādziņš. Ir to vērts. Tāds miers, maks stresa līmenis ir sasniegts tajā ūdenī, un tad ikdienā ir vieglāk darīt ikdienišas lietas, mazāk stress rodās, jo stress jau ir piedzīvots šajā augstajā ūdenī. Hei, esam galā. Pārgājiens piedzīvojums dabā ir noslēdzies. Kā jums Žik patika, Aleks? Nu, izstāsti garāk, tu tur pa ceļam nākot izplūdi, izstāsti kādu. Primārais, man liekas, vieta, konkrēta vieta bija ļoti labi izvēlēta. Kāpēc labi? Vējš mūs diezgan maz traucēja, ugunskura vieta bija silta. Vispār ekipējums, protams, bija ļoti labs. Fēni, ejiet dabā un baudat. Aleks, kā tev? Man patīk tas komforts, kad ir ļoti silti ērti gulēt un ir kaut kādā nekurienes vidū, kur viss aizaudzis, koki sakrituši, kaut kāds pilnīgs džungļu krūms. Un ir maks komforts, ir silts, ir ērti, ir paēsts, ir forši cilvēki apkārt. Tie divi kontrasti, komforts un sauvaļas vidi apvienot kopā ļoti labi. Tā kā jā, šis ir noslēdzies, ja arī tevi tas ir ieinteresējis un varbūt vēlies arī pamēģināt šādu pieredzi, tad dod ziņu un varbūt vari pievienoties kādā no mūsu nākamajiem piedzīvojumiem. Yes, let's go. Vai ne? Maucam, uz nākamajai reizei.